Re, viss ēters ir te! Politiski un birokrātiski, geogrāfiski un geodēziski šķēršļi līdz šim ievērojami ietekmēja žogbūvniecību uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Nu, tā beidzot sākusies un ir ieceras, tuvojoties ziemai, darbu tempu pātrināt, lai pēc pusotra gada projektu beidzot pabeigtu. Polijas un Lietuvas, kā arī pašu pieredze uz robežas ar Krieviju liecina, ka žogs ievērojami mazina nelegālo robežšķērsošanas gadījumu skaitu. Robežniekos Krāslavas novadā uz Latvijas-Baltkrievijas robežas tikko uzbūvēti pirmie 5 kilometri ar aptuveni 4 metrus augstu žogu. Notiek arī pārējo posmu izveide, dzeloņstiepļu nostiprināšana, taku izbūve un citi būvdarbi. Žogs valsts robežsardzē hibrīdkara apstākļos palīdzēs cīnīties ar nelegālo robežšķērsošanu. Es absolūti varu apgalvot, ka šāds žogs fiziski aiztur robežu pārkāpējus, un bez tehniskiem līdzekļiem šāda žoga pārvarēšana nav iespējama. Kad bija uzstādīts pagaidu žogs, tad bija mēģinājumi attiecīt. Viņu pārkniept un šķērsot. Šo posmu, kur ir 5 km izbūvēts, gadījumu viņu šķērsošanai vai mēģinājumiem šķērsot nav bijis. Nelegālo migrantu plūsmu no Baltkrievijas valsts robežsardze pagaidām raksturo kā mērenu. Līdz šim septembrī aizturēta 150 personas. Vidēji nedēļā tiek nodrošināta 60 līdz 80 nelegālo imigrantu atturēšana ieceļošanai Latvijas Republikā. Lietuvas Polijas pieredze parādīja to faktu, kad masveida piepūduma gadījumos, ka viens no labākajiem līdzekļiem atturējušiem ir žogs. Projektu uzsākšanu gan vairākus gadus kavēja dažādi kā birokrātiski un geopolitiski šķēršļi, tā arī seši ar valsts austrumu robežas izbūvi saistīti apjomīgi krimināli procesi. Arī fiziski veicot būvdarbus, kavējošs faktors ir pierobežas sarežģītais reljefs. Turklāt līdz šim Latvijas valsts robežjosla kadastrāli nav uzmērīta un šādi darbi veikti pirmo reizi. Liels izaicinājums pirmkārt ir bijis dabūt mērniekus, kas šādā sarežģītā ļoti lielā teritorijā ir gatavi startēt ar mērniecības darbiem, un pēc tam arī, protams, ir ļoti daudz bijuši arī starp institucionālās diskusijas, ja, par to, kā pātrināt šo te mērniecības darba dokumentu saskaņošanu un reģistrēšanu. Attiecībā uz būvniecībā pieejamiem materiāliem, protams, ir izaicinājumi gan stabi, gan pats žogs, gan dzeloņstieplis. Tā ir gan Polija, gan arī Nīderlanda. Līdz nākamā gada pavasarim paredzēts noslēgt pirmo posmu, izbūvējot sauszemes žogu aptuveni 84 km garumā. Tāpat jāveic virkne citu papildu darbu. Kopējās izmaksas veido aptuveni 102,7 miljonu eiro. Mums ir pirmajā kārtā 8 ezeri, 7, no kuriem un viens arī tur ir priekšā, 7, no kuriem tiks uzstādīti pontoni, arī tādi pontoni no dzelzbetona, pa kuriem var pārvietoties robežsardze ar savu tehniku. Vienā no posmiem tiks izbūvēts dzelzceļa šķērsojums, kas ir tunelis. Pašlaik vidējais ātrums, ko dienā izbūvē, ir 200 metri, un attiecīgi jau nākošu nedēļu šis ātrums tiks dubultots, sasniedzot jau drīzumā 1 kilometru fiziskā žoga būvniecību dienu. Ir arī iecere žogam pievienot optisko kabeli ar novērošanas kamerām. Tā nelegālos robežšķērsošanas mēģinājumus konstatēt ātrāk, turklāt attālināti bez robežsargu klātbūtnes. Žūks iz Latvijas-Baltkrievijas robežas gondrēž 150 km garumā būs pabeigts 2024. Gadā. Drēži pēc tam nozisļāks arī apkortajos infrastruktūras izveide. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgules regionālo televīzija.